Ols. Te ir nātīmama latvīšu tautas virtuvis i eipaši svātku mīlosta sastāvdaļa. Pirmos ziņas par Olu atrūnamas jau 4. I 3. Godu tūkstūtī pirms mūsu ēras zemkūpējības centrūs Mezopotāmijā i Iegiptī. Tī ar Olu izapazinuši arī grīķi, to kimtas likos plebejisks mīžu veins, dēļ to tymā pusī, kur aktuālo, ka beja veinogu raža, Ols lelu popularitāti naīgiva. Zīmeļu virzīnīm Ols izaplatēja ar ķeltu starpnīcēbu. Isanu skandināvu sāgos ziņas par Olu pasaroda jau 1. Godu tūkstūtī pirms mūsu ēras. Savukārt Baltajā ziņas par Olu, Olam izmantotu mīžu īsalu japiņim, atrūnamas jau 13. I 14. Godu simta viesturis dokumentūs – pīvadumam. Aizlīgums orpus klūstera rūbežam vokt apiņus. Zemnieku moksojumus paredzēts pa sīkam īsalu no kotra orkla, kā arī pēc vītējo tautu pakļaušanas Ols īkļauts nūdevu sastovā. Sanos Ola vorēšanas tradicijas ticami ītekmējusi lelu Ola darētavu dibinošana pilsētos 19. Gadsimtā. Dēļ to latvīšiem raksturēgajai Ola brīvēšanas tradīcijai visot bejuši porovumi, i mūsu dīnos visvairatīk izmantotas orzemju Ola ražošanas tehnoloģijas. Tok nav visur. Dagdas novadā aiz viņvēļ ir dzēva akmiņas Ola darinošanas tradīcija, kod Ols tīk vorāts kūka traukūs ar nūkaitātiem akmiņim. Tradīcija, kura ir ap 1000 godu sana. Tradīcija, leidzēgi kurai Olu vorējuši arī sanī vikingi. Nu, Olas, laikam, pagaršovu cīši sien. Man te bija, nu, ne tikai Olu broļa krustobos. Man bija godu 7. Drusku vasokam osēca bija, vēl tī bārnu bija daudz, bija jodīna, pērējis. Nu, ir tī tāvsus attaisi Olu. Nu, i mēs tī kaut kur dasasūcam. Nu, kā Olu taisēt vajag visot pareigu. Nu, es jau biju školinīgs, jau spaņi atnest, kaut ko izmazgot, i pamazgot trauku kādu darbu visot daudz bija. Nu, i tā ir pamazam vērās, kā es taisu. I pabiškam ucējās. Tērēba ir diezgan svarīga par to, ka kaut kas teiks svieškermeņi, kaut kādi vai kaut kādi natērumi, īpaši, ko tad staigoji, ko tu ļāja īkšā Ola, tu Olu mūsos. Ja, nav mūsa izmazgota vai kaut kāds īvdiņš ir palicis, nav varēs ticis, tur tas Ols vai saskupt var, kā siltā laikā. Ir bijuši gadījumi vīnam ūtram, kā i torpeņi pasarodās īkšā. Ļāja ar visiem, es nav to spīdiņa, par to tērēba cīšu svarīga. Sot rūkas vajag nūskulot, nūmazgot, izslaucēt sausas, lai būtu kaut ko. Vajag visot pamierēt to temperatūru, viss nevar tā, ka jādi kaut ko taukā, nu ili kaut kur zivs tērēja, tad tev pasaverīs tolu. Uz lauku vajag izmazgot. 2 minūtes, lai nūsa takās, tad liksim uz lauku. Nu kā, tāvam bija daudz joņas, nu i joņģīnu visat labi atzēmē. Tā mūsu laikus i visus laikus. Joņa tāvs, joņa moķa sīru, joņa tāvs olu. Nu, tad lasējās, es kolna. Gunkuri kuru no priecavās. Prūtām, tī bija vinkošo, varbūt kaut kur ar laiku kaut ko biški pilnaudoja. Pīšļēpēja to visu, nu, principā uztaisīja pats savu olu, ka taisu tikai tai. Es domāju, tik cik Ola darā, to ir tik recepšu ir. Kotram savs, tad tagad izgojuši vīna, kā saka, zitūt, kā pašķiet, vīna marka. Nu, tie visa tehnoloģija atstrodota jau vairākus godus. Jau nav vajag domāt, cik tī to ielikt, cik tī to ielikt, salīdz visu. Īsals tev ir taits,
apēņu tiek, nu, i viss process atrodots. Nu, tā kā otru gadu taisam. Nu, kā, pirmais ir olu sataisīt, tie, nu, mēnesi principā, nu, pašam pirms rokumiem. Vajag dabūt grīvdus, sogai. Agrāk paši audzē mīžus, nu, tūs mīžus pirms ola taisēšanas, paiem, kā recepts taisa, vat, visu laiku bija treši pūdi, pūdā 16 kg, nu, apmēram 50 kg. Vat, maisiņi, īmērts iudenī, un kaut kur uz vienu dīnakti apmēram. Nu, tie vērkas, lai es nebūtu pormērcās, lai es nebūtu nadamērcās. Nu, tad jau izber izlēdzenas vītas, rozkloju, tādā plonā kortā. Un tad dīdzēju. Vīdz, kad es 3-4 dīnas, pīcas, vajag silts, ka vajag drusku paļēra, liekanu. Sadīdzēju, lai būtu sokumā pasarodās saknītis, tam sok lēst osni. Nu, i jāsavērās, nadrēkš pordīdzēt, i nadadzīdzēt. Jo būt knapi jau tā, ka izlīnt knapi osniņa. Nu, i tad, ko tas sadīdzējis, kaļtēji agrok, bija kotram špirts, kas taisa olu, saucamos īsalniecas. Tas kā lielas kaštis, pierti kurinoja, augšā silts, rozbera tādu plonu kortu, nu, ir pamēsa kaļtēja. Nu, cits, kas ir splitis, kas ir cepļa kaļtēja. Ir bija tā, ka korstā laikā ir saulība porkaļtēja lielumu, tad jau dekaļtēja kaut kur īkšā, bija cepļa. Nu, ko tas izkolst, tad jau vajag apsirst osnus. Osnus ir saknistos. Uz rūkam rozbērš, ir tā palīk tērs grīvs. Tad tu vajag visu vēl izvietēt. Tad vieji ber, nu, augšā ber, vieši nūpivš, tev grīvdu palīk apkašā, ir tas viss, netēram, ir tie visi osni, viss palīk, viss aizpivš cīt. Nu, ko tas gotovs, principā tam īsulam vēl vajadzētu pastovēt kādu laiku. Ka tagad te moderno termins ir fermentējās. Es nosagatavoju, nu, tad var taisīt olu. Pirms taisēšanas josamaļ. Man ir vecvos ir tos akmiņas dzirnavas. Molokota sauhoza laikus ar elektriskam dzirnavam. Bet tie bija cīši uzmaņīgai. Par to, ka tos, nu, kā dzirnavus jūs var samaļt miltūs, i tad olis var neaizīt. Tī izīt tā, ka, nu, kā smalks pavisam jūs aizaļējumējās, kā saka aizaļējumēji, putra palīk, sasasūcās viss vīnā, jūs nevar visvilkāt. Par to, pats, kā saka, drūšais ir ar rūkam porgrīži, galvenais jau nu, nulaupēt to drusku mizu tū, nu, grauda porcijas pa pusē, ot pats labais. Ja to tas ar iudiņi pats viss izvalk korā to visu labumu. Nu, kad samali, vakarā, pirms vorēšanas, tamā saber kubulā, ja to vēl tā sūcija, ka vajag rostrēt vēl tū pašu īsalu. Drusku apslasinoju ar iudiņi, i tad ar rūkam jau pormais, lai es tā nav putekļēns. Pirms taisēšanas drusku samatrinoju ar iudiņi, i tad vajag rostrēt jau saucās rostrēšana. Mums tā ir mani tavs vicija. Vispār nakti tad tā kā īsu tū mitrumu palīk tāds, nav tik putekļēns. I pa biškam jau sok brīšanas tas process. Nu, i tad es to līdz reitam. Es tā kā īsa valkās drusku jau. Nu, i tad apsacu i
Nu reiti agri, šešos, kai agrāk bija, es jūs atguļēju, tās jau guļi kurināja, kotlis liels ir, 10 spaņu tāds. I vajag aizvarēt īvdiņi, kamēr aizvarēja īvdiņi, tad korstu īvdiņi, ļai īkšā tamā kubulā ar īsulu. I maisa, pamaisa, pamaisa, I tad saucās saldanošanā. Oti te visi te fermentēja tūs, kā paštēt, cukri, gļukozi tū, kaut dīdāti. I tā, ka tie vegetārieši ir vegāni, kas vēl ātīvus, tā dīdātos, I tā saldaņi. Oti tie ogļiši drāti tamos. Oti es agroki olas vīns, agroki to īsola samaļu uztaisa tādu putreņa. Dalīk mīļis vēl drusku cukra i dantavu trūbam. Tas cukriši viss sagrok, cukra nebija tāda. Es izstrodoju to gļukozi. Tad kūpā raugu, es nūraudzēju. Saīt. Grādi. Raizi taisēlu. Viens atpat īsols, vats īsols viss. Nu kā paštaisē, tas bija īsols. Sataisola, taisu, Redzu, ka tas īsaus, nekāds, ka jau neko neaizīs. Cukra dabūvēja kaut kāda braškina sagu. Sākam skaitēt. Biškam pamaisam, sākam maisēt jau. Laši jāmu īvdi no okas. Agrok okas nebija jāmim no azara, par to, ka azarā īvdiņas bija tērs. Azara īvdiņas ir daudz smēkstoks. Kolam, principā, īvdiņi ir savu garšu izdūt. Okas īvdiņas ir uzku cītoks, azara mēkstoks. Ir kaut kādi vēl okas ar pīgaršam, arī tas dūt savu ņēnši. Agroks taigam, paēm kaut kādu, vai no mašiņu kādu, vai zirga rogavos, vai rotos, kādu bucus ir tūs kubulus visus pīļai pilnus, vēl vatas sātu. Tie ir īvdiņi, par to, ka prūdā īvdiņas neķērs, kā ir prūds, nav dzerams. Azarā bija, es pat pamanu, bija sēks taigu izīmā, divus paņēšus šaidi, kam ir aizēja atņēst to īvdiņi, dīnai gona padzert. Kā grok atīdzu, atbrauc unuks da babai dzerauņi, saka, dieļa neatņēs īvdiņa. Ja pat netoļies kārņi, saka, aju, pusūdra kilometra nūgoju, tad tik kaut ko atradu. Septiņi. I maisa, pamaisa. I tad saucās saldanošanā. Kad razmaišīja, ir tie saucamo lopšķiņa, mēnķi, kā viņam sauc. Tu līk tā, ka lai stovētu uz rūbežu, to kristo ir kā stabilē. Es īkrēju tiekai stabilē stovi, pabīs vai dabot to konsistenci pareizu. Stotis pareizi, piemēram, nokušajā tamā etapā. Ka tīļā īvdiņa, cik īļā, tik jau jodabūja to olu orā. Ka būs pamos, vienkārši mazok dabūs. Es būs bīzoks, bet jau būs mazok. Ka būs pa škidru, būs, jels būs škidroks. Devētīs. Вот. Так.
Turīs uz robežas. Tā man ir tavs vici. Pareizo konsistencija. Nu tā ir, dēļņu spaņi. Es tagad tajā momentā izvalku visu tū labumu. Nu ir tagad apsadzam. Nu tā ir, tagad es kaut kur stundi, divi kaut kur saldinājās. Saladzēja, kā esat šie tāvs. Nu, pa tū laiku uzvārt mokušu partiju jūģiņa. Komēr tas jūģiņas vārds sagatavoja uz lauktu. Tie līkās īkšā. Tāds režģiš apakšā. Tot līk garkulu cisas. Parastos cisas vārtīja, kvīšu lavoks tās, nu. Sacījā daža pat lika zirņu cisas, agrok zirņu skulā. I kas kāj. Nu, saļīk, tas ir cisas, ir filtrs. Nu, klīkam tagad rēstīs. I te būs pamats, augšā liksīs filtrs. Nabija zalaukta reize ir lielā ietamā čugana vannā. Uztais apakšā redeļis, cisas, salīk, visu tū, kur caurumā īsat lielu kūku, izvarba caurumu tam topai lielajai kranam, tam saucamajam, nu, sagovalus. Kopi arī caurumu. Vai. Neteik, kāda cisa. Vīne, kur te ir. Filtrs gatavs. Pirms tam vēl josavarēja apēņi. Lielā kotlā sabiera izsūtināja. Izsūtināja tādu, nu kā apēņu uzļājums. I tī apēņu toža vajag. Agrok sacīja, ka izpūda morčaņa, nu tas ir par daudz. Kā pa svoram, aš kaut kur 340 gramu līku. Nu tikai apēņu situ uzpresātī vai apēņu šī, kuri kaltātī. Nu, tad atskrodos jau itos, kā saka, daudzuma gona. Protams, ka ir vosaras kaut korstas, tad vairāk drusku apiņu vajag daļīt, lai, nu, apiņi, galvenais, lai es nesaskoptu. Nu, ir pīdu tū garšu. Nu, vot, ir tagad līk tū īsavu, savu saldu no tū apiņus pa bišu, kā sabaru. Cits vorēja pēc tam apiņu tū. Mūrējumu daļai klot, rozmaisa. Nu, tagad smeļam. Tagad ieliekam drusku apiņu.
Līdzi. Itot, itos, ko tu esi pilns. Uguns, kurā vajag pīdaznot akmiņus. Zinu, tās lamavās, tā kā, vat švaki pīdaznava. Kas, tā kā, nu, pīdaznot akmiņus, to tu izvalk orā tu akmiņi. Ja rudzu miltim padar, īs. Jam ir jodak, jodak tāds, kā malns palīktas, sadak, pagrīš ūtru, sadak, ir tagad tu akmeņi švištamā, zlauktā īkšā. Nu, burbuļais bija. Burbuļai labi. Nu, akmiņus, granīta akmiņus vajag. Tādus citus opulus. Galvenais būtu nu, labākais opuļi tādi. Nu, pīlesēt. Nebūtu tie kantaņi kaut kādi. Nu, ir ne visi akmiņi der. Ir daļi rūpas granīts. Es dagūtu sabierstu vienkārši. Nu, tas ar laiku jau apmēram uz aci zini, kādu akmiņu ņemt. Piemēram, trešu akmiņu stovu, ir tas būs natājis, ir tas labs būs, tas šķeļšīs. Nu, vienalga akmiņi tī šķeļās citu reizi. Nadrēkšķim šitas dolomīta akmiņas, tās, ka dolomīta veidīgi būs nekādā gadījumā. Ka tās tāds, ja vapnes, es... Nu, kas tie kaļķiši visi tie, es... Tā, ka vat ir tā. Porok lielus grīvus pīsildēt, nu tāds vidējais tāds, nu, kas tādā vat lielumā, kalaboks, tāds, mozus īsvis, vienkārši, normāls akmiņš, nu tāds apmēram kaut kur, līkas, jam te enerģija, nu kā pīsils siltums ilgi stovis, tu īsvītīs, vorētu, Orešanas procesu nodrošinājus, korsts ilgi palīk. Mozu īši visi tev drēši atzīsts. Lielis jau. Porok lielis, nu, es ilgi virs, bet tev drēši tādus akmiņus, ja tev viss solis izīs orā. Kā pilna mūca. Labi, ka lielis zlaugs, nu, tad jau var lielis svīst. Tad vīna akmiņa īsvīdī gona būs vasalai stundē. Pats galvenais, tikko to labu varējot, uguns, kurī nadrīkšs, ar ko jau pagaļi pabakstēt. Tad būs šausmīgi kautiņi pasaukuma laikā. Ir tas ir bijis. Traiži bija, nes kas bija atbraucis, mēs ar tavu taisu molu. Ja tu žiūrēt, inkā pagaļies tie dakūguns, kurus vērās jau vīt, ar ko jau pabokstā tās, kas krāt, cūtni tam parausīt, ja saka, ko dori. Nu, ir, ko tu domāji, liegu okarā, šāžu visi draudzīgi beigos, sota sazapļāša. Tā ir kaut tādas dēlas. Ir kādus 3-4 akmiņus īsvišu sokumā, nu, otis ir. Ot, ot, soku, orētīs olas. Otis vorās, jau kā biški pīklust, nu tad vēl, nes cik akmiņi īsvīš. Nu, ir kaut kur tā, cik stundi, kaut kur pusjūtras, tad pasavorējas, nu, ir tad laiš sokt atsanot
pirmu olu. Kozam, brūlēnam taisi bija to, laikam, nezinu, jūs no pašam labākiem olam. Vīzoks, laikam, bija. Vajadzēja 9 spaņi iztacināt, iztacināt 8 spaņi. Tad pirmajā solis bija tā dot vīnu krušku kai. Īdu tai. Tai var cilvēku norakstēt uz to vakaru. Kadrs 1, dubuļ 2. Sākam tacināt. Tā būs labs. Pirmajam olam saļē 9 spaņi i sašvīšu akmiņus. Orai tot tacināja nos, nu tacināja 9 spaņi. Tot pa tū laiku uzvarēja vaļnokušu partiju jūdiņa. Tad vēl dalīku klot porējus i tūs apēņus vēl klot. I ļaju iz pusis mozok jūdiņa. И это выгас 4,5 спаня каукур. Саля икша, откон акминюс, откон абдазной акминюс, сашвиш акминюс, откон из каукур стунди варт. И тот тацаная вяльнуст. И те из утра я солос. Перпусь. Вулканс. Пирму олу по ту лайку пирмая мала вазату отзисть. Ну, дзеша или вас авита царвена, или калкур из жамшиска до клона, или когда ванна и удин агрок бия, соху за лайку бия, зима пигри шлада, и фермам бия усот лела скаузиш, ар зводи скайдам, aizbārtis i visu vosaru varē, nu, dabūt to ladu. Nu, tad to ladu sasvīš. Vannos, nu, i tad spaņus to slīki īkšā i dzēšē. Ja, nu, tai jodzīst, lai būtu ramdans, tā, skažam, uztabuši temperatūrā. Ir bieži tā, ka prūdā blokus dzēšē to olu, zinu, reiži dabūjam pa mizu, nu, viešam kanna Ilikam i kaut kā nedasavēram, tā kā neapsagoģēši divi spaņola aizgo karešam. Saus vajag. Tvoju mač! Vot ir širdēks. Tās sieņas, lai būtu lops un stiprs olis, vajag būt sirdīgam, ko tais. Var tīt pasalomoties, pazanoties. Nu, tad stiprs olis. Saucās trokos būs pīns. Vai līgās es jau pīns dzēgus? Nu, nezinu. Ot jau atdzēšai, tāpat ūtru olu atdzēšai. Nu, i es citi taisa pirmajas, ūtrajas olas. Es taisu visu kūpā saļaju, izīt vīns. Vīna, vīna, kā saka, vīnēda masa bez cukra. Par to, ka, ja taisa ūtru olu atsevišķi, tad jau jopīļi klot cukra, par ko es jau nav tik saldanas. Nu, i vēl ir, tad daži tacinoja trešu olu, jau saucamais risaķenštaits. Patakas. Nu, tas tā, ili padzert, ili var ielikt kvasu kaidu, citi dabūja vēl da olam, nu, bet vienalga tam jau vēl vairāk cukra jolīgi. Tā, ka tas tā ir.
kā tie pīclotnieki, kad es putomēšu liturīstu, tad būs labs olas. Nu, Vaļvīns porboda, kā olas parasti, kad jau tacinojotī pamēršai pierstadības klubā. Kā vācīvieši sacīja vietāts Ignats Pūdnīgs, olas, vārī olas, aiz azara toļi. Tad jau tagad moja mužējas Andrupiņas lauku sāta. Nu, vēl biksis, spaņi īmārts pakaļu, jāsācās uz krāsla. Iešļi vari pīstaceļi škupā ar krāslu, tas nūžēmē, ka labi daļips krāslas da pakaļai, tad būs labs olas. Kad olas atzasāc viss, jo saļāju atpakaļ kubulā, ir tad dūt mīļiš. Ir mīļiš, ir savsos mīļiš, ir speciālās ola mīļis, tagad speciālās ola mīļis, nu, jos ir labākas, nav tūs tādu nūgūšņu, mutnuma to saucamo. Tad olas tāds daudz dziedrāks. Nu, ot, brīvnums ir tas. Kroša. Pirmais ir īsols. Īsols dīdzēšana. Mazok dīnas sadīdzē būs gaišoks. 6-7 jau aiziet tumsoks it kā. Nu, te vīna ņēnša ir tumšais, gaišais alus. Te, kas rūpnieciskai ražoja. A te vēl daudz momentu kā krosoja. Citi pīdaznoja cukra. Citi, piemēram, es zinu, akmeņu vītā uzkaršai ļemešus no arklim, dzeļža gobulus, nu, masīvi dzeļža gobulus, pabier cukura, uzkars miltu vītā. Un tad es kaut kādu, tas mūnā skatījumā drusku tu garšola, drusku cukris izjaucā. Tā ir dabiskais, kā es taisu. Pirmais, kas ir kaut maļu īsolu, kaut kādu daļu īsolu paiem, vienkārši šis prasviņš, šis pannis, kad es nu, sagraužēju tādus labi brīvnus jau. Un tas dūt krosu drusku, i, kā jau dadzinoju, akmiņus, i pabertu smiltus. Un tas drusku krosu tū timsumu dūt. Nu, i tad es olas soku biškam burbuļot, soku staigot. Nu, ir kaut kur dīnaktī staigoja. Pasirodās burbuļi. Korstā laikā šīši joza manās, ka palīk porok silts, es var, kā saka, aizavorētīs. Nu, kā ivģiņš vorās, mutuļojācīs par strauju soku. Es jau rūku ībos īkšā olā, es nu, jūtami silts. Ja man visu laiku tādā vīnu temperatūru vajag sekot. Sadrāju žirgu, kā bārnu vajag naktī pasamūstīs, pasavērtīs, kā es visu staigoju. Nu, iešļi kaut kas soka karsti, soka varētīs momentā, līku kannu īkšā, īmērs kannu ar solta ūdeņu, lai atzistu savaidok. Jau nav dabūt to temperatūru. Atzīst, nu uzamīrojies, nu, tad dastaigoju, nu, ir kaut kur dīnaktī staigoju. Tot ļai mūcos. Saucās šļivkas. Es garšus jau visu sitai pamēlēti, kad es jau visu nosastaigojuši. I pabrauc tamā kubalā visu tos putiņus, burbuļi, tā porbrauc. Putis, ka jūs saīt kūpā, tad vēl es staigoju. Ka pabrauc, putis palīk iz vītis, jau viss mīrēks, nu, viss jau gotovs līšanai. Vēl tolu citi es tagad raudzēju, principā labāk vēl jau nūstodināju porļā citā traukā. Vēl es drusku stovu nūsās, tie visi nūsādumi. Nu, tad vēl caur, ko
Pat lai mūsos vēl caur marļi, lai netiekās tīkas cisas gobulas, kāds grauda gobulas. Jūtotis daudz, daudz zidroks vēl. Nu, ir, kaņišņi, modernos tehnologijas tie filtrēja uz kaut ko darēt. Tu nedara tas nafiltrātais, normālinais Latgaļas olas. Reizi jauni puiši, tie liela baļa kaut kāds pasaukums bija. Nu, kā, radinieki sēšu visi pie goldam. Nu, jauni puiši īsim olu īlēšim. Agrok bija krānu nebija, bija spundis. Nu, i režēm, kā vieši laiši, ka jūti viens labi tur, ūtras tī. Ūtras spaņa tur, i pa biškam tū spundi valku orā, i ar lielu špīdiņi spaņi ļaitu olu. Es domāju, vajag augšā, nu sona vēl spundis irā. Es domāju, vajag sokumā gaisu izlaist. Pasatam, tie spundi aizgo augšā, i puš mūcas orā. Tad dabūja mazā. Tā ka ar olu tā ir, kā ir. Īstenī ola meisteri nasavojca vorēt olu nu gromotam vai kursim, jī vīcās nu vacokim, nu citim īstenim ola meisterim, i tis, ko jī mok, ir darnot konkrētu olu, ne tik daudz zinot receptis teorētisku i ķīmējas pusi. Te ir recepte, tradicija, kuru ir kūpuši ola meisteri daudzu godu garumā, i kura vinkoši strodoja. Daļa ķēkač kūnu sevis vai astot recepti taidu, kaidu parodējis meistars, te ir sev, kura ola vorētoja poša darēšana. Svarīgākais ir process pats, kas ir kai magēja, kur nu daudzu darbēbu īzēvīlu kūpuma mēs teikam pie tradicionālas mūsu tautas kulināro mantojuma viertēbas. I itūrais gribīs pīsacēt, drūši atkortojot sātā. Vīcitās iesit poši tradēcējas globotoji. Lai rītai dzīsmē gols, dūģi dzīdotējiem ols. Kas visēja, kas